es nodzēšu, bet no Fermā teorēmas, no tās pirmās, mums sako, ka tajā punktā C mums atvasinājums ir nulu, jo tur bija teicis, ka ja mums ir maksimums vai minimums, maksimālā vai minimālā vērtība, tad atvasinājums ir nulle, kas bija arī jāpierāda. Piemērs. Pirms ceramies pie trešās teorēmas un ceturtās. Bet paņemsim vienu piemēru. Pārbaudīsim, kā tas strādā šai gadījumā tieši šī rola teorēma otrā. Kādai konkrētai funkcijai? Pārbaudīt. Funkcijai f no x ir x kvadratā mīnus 4x plus 3. Rola teorēmas nosacījumus intervālā no 0 līdz 4. No 0 līdz 4 un atrast to vērtību C. Un atrast to vērtību C, kurā tas atvasinājums ir 0. Un sāksim ar pirmo. Un pirmais ir, ka funkcija ir nepārtraukta. Nu, mēs esam runājuši par nepārtrauktām funkcijām. Šajā gadījumā A tas bija mums. Funkcija, kas ir pakāpes, jeb vispār polinomiāla funkcija, mums ir nepārtraukta vienmēr. Neatkarīgi no argumentiem, ir no tā intervāla, šajā gadījumā no 0 līdz 4, mēs varam celt gan kvadratā, gan reizināt ar 4, gan saskaitīt un tā tālāk. Par atvasinājumu to pašu padomājumu, tad kas mums ir f' no x? Izmantojam formuliņas, x kvadratā būs 2x mīnus 4 reizi x atvasinājums 1 varam nerakstīt, plus 3 atvasinājums būs 0. Tad atkal ir lineāra funkcija, kas ir nepārtraukta, kas nozīmē, ka viņa eksistē. Ne? Mēs varam ielikt jebkuru punktu no 0 līdz 4 x vietā, un mums 2x mīnus 4, protams, būs kaut kāda vērtība. Trešā lieta C, f no 0 sakrīt ar f no 4. Gala punktos vērtību sakrīt. Nu, aprēķinam. Aprēķinam f no 0, f no 4. Nu, no 0 vienkārši, jo x vietā ievietojot 0, mums paliek brīvais loceklis, kas ir 3. F no 4. 4 kvadratā mīnus 4 reiz 4, kas arī būs 4 kvadratā, protams, ka sanāk 3. Ja? Tātad visi mums izpildās nosacījumi. Un tagad ir uzdevums atrast C. Jeb ko tas nozīmē? Man principā jāņem ir atvasinājums. 2x mīnus 4 jāpielīdzina 0 un jāatrod C vērtība. Jāatrod C vērtība, kas šai gadījumā ir 2x ir 4, jeb x ir 2, un šī ir tā C vērtība, kuras pie C ir 2, pareizi sakot, pie x ir 2, mums atvasinājums būs 0, tātad tā būs tieši tā C vērtība, kurai atvasinājums dod 0. Ja? Tā, nu labi. Trešā. Lagrandža. Trešā teorēma. Pierādījumu, kā es teicu, es viņai izlaidīšu, bet es izstāstīšu geometrisko interpretāciju idejiski. Ja? Teorēmas ideja un kā tas geometriski izstāsta. Un ar to jums arī pēc bildes jums principā vajadzētu saprast, ka aha, jā, nu tā vajadzētu būt. Lagrandža. Šeit būs tikai divi nosacījumi. Pirmkārt, te nebūs jābūt tam trešam nosacījumam par T
to, ka funkcija jāsakrīt gala punktos. Ja? Viņa varēs būt nevis vienā līmenī, bet šitā vai piemēram šitā. Ja pirmkārt, atkal f no x ir nepārtraukta, kaut kādā intervālā AB. Un otrais ir, ka eksistē atvasinājums. Ja? Principā tas pats, kas Rolle teorēmai, bez trešā punkta. Eksistē f prim no x visos intervāli iekšējos punktos visiem x no AB. Tad, komats, tad eksistē atkal kaut kāds iekšējs punkts C. Eksistē iekšējs punkts C. Ka, nu šeit būs sarežģītāks tas, kas tur izpildīsies. Iepriekš bija, ka uzreiz tas atvasinājums ir nula, šeit nē. Šeit būs sekojuši, ka atvasinājums tajā punktā F prim no C būs vienāds ar sekojošu izteiksmi. F no B dalījums būs. Lielā svītra būs daļsvītra. F no B mīnus F no A pret, jeb dalīts ar B mīnus A. Dalīts ar B mīnus A. Šeit tātad, kā es teicu, pierādījumu mēs izlaidīsim, bet uzzīmēsim tādu skici. X, Y, A, B. Un šai gadījumā mums var nebūt vienādas tās vērtības. Nu, pieņemsim, ka F no A ir zemāk nekā F no B. Varētu būt arī otrādā. Un te kaut kur funkcija, piemēram, šita. Nu, kaut kas tāds, piemēram, F no X. Tagad, ko mums īsnībā, tagad vispirms īsnībā padomās, pirms mēs domāsim par to atvasinājumu un viņa interpretāciju, kas bija pieskare, padomāsim, ko mums izsaka šī labā puse šai vienādībai. Un novilksim tam dēļ sekojošu lietu, novilksim. Šeit tad savilksim te visu. Uj, man tas B sanāk mazliet. Pa labi viņam vairāk jābūt, šeit jābūt A. Tātad šeit ir F no A, šeit mums ir F no B, un šeit, tātad šis mums ir, šis nogrieznīts mums ir delta X, šaukārt šitas mums ir delta F no X. Labi, izstāst, ka man visi flomasteri ir beigušies, nobrauc. Jā. Šitas būs pēdējais, tad es uztaisīšu pauzītais pie šātras veikalu, nopirkt flomasteru. Jā, tad man ir, šis ir delta F no X, šis ir delta X. Jeb īsnībā, ko tas nozīmē? Tas nozīmē man tā attiecība, tā, kas ir labajā pusē, tā ir atkal, te veidojas taisnlīgi trīstūrītis šeit ar alfu. Tā ir pretkatete pret piekatete, jeb tangents. Jeb tas, ko mēs zinām, ka tas ir atvasinājums, tas virziens. Ne? Tad tam virziena koeficientam jābūt ar šo hipotenūzu vienā virzienā. Jeb, ko tas nozīmē? Kad man tagad jāiet par to funkciju, man jāmeklē tas C kaut kur, tāds, kā nu manā gadījumā kaut kur izstāst, ka šeit varētu būt tas punkts no grafika, kurā, ja es zīmētu pieskari, ja es zīmētu pieskari, tad tā pieskare būtu paralēla tai hipotenūzai. Ja? To ir arī to iegūstama, ne? Kā re, kur ir šitas leņķītes arī ir alfa, vai ne? Kas būtu atvasinājums punktā C, kur C mums būs šī punkta arguments. Tātad šeit. Šeit ir C. Atvasinājums tajā punktā C mums tātad jeb tas virziens augšanai būtu vienāds ar to hipotenūzi.
Nu, un tā kā mums ir nepārtraukta funkcija šeit, protams, ka analītiskais pierādījums ir sarežģītāks, bet tā kā mums šeit ir nepārtraukta funkcija, ja, tad kaut kādā vietiņā viņš vienmēr šeit būs. Šis, protams, nav pierādījums. Ja? Šis noteikti nav pierādījums. Vēl pēdējā piezīme, tad pēc tam ar jauniem flomasteriem es sākšu ar pabeigšu ar ceturto teorēmu, ko šī, bet šeit gan viena lieta klāt pie šīs Lagrange's formulas. Teorēmas ir sekojoša piezīme. Ja definē to A punktiņu par X, un to B, tad šo A punktu par X, un šito par attiecīgi, nu tā kā, ja šitas ir delta X, tad A, kas mums sanāk X plus delta X, un B būs X plus delta X. Tad no, man rakstīts, tad no 1, man jāpastāst, kas bija domāts ar 1, Nē, te man liekas, ka nav domāts no viens. Tad vienkārši. Tad kas mums sanāk? Tad pirmkārt, sapratīsim, kas mums ir B mīnus A. Tad B mīnus A mums sanāk, kas B mīnus A mums būtu īstenībā delta X. Ne? Savukārt, FB mīnus FA. Es tā mēģinu vienkārši noteikt, kas bija skaitītājā, kas ir saucējā, kas ir skaitītājā. FB mīnus FA man sanāk nekas cits kā F no B, tātad X plus delta X, mīnus F no A, jeb F no X, kas ir parastais funkcijas pieaugums punktā X. Un līdz ar to, kas mums sanāk, tad tas atrisinājums punktā C? F prim no C mums tagad sanāktu. Delta F no X. Ne? Pret B mīnus A delta X. Pret delta X. Jeb. Mēs varam pārrakstīt citādi. Seko. Mēs varam izteikt funkcijas pieaugumu. Tas nozīmē, ka funkcijas pieaugumu kaut kādā patvaļīgā punktā X mainīgā, es varu izteikt, kā atvasinājumu tajā punktā C reiz delta X. Ne? Nu, komats kur? Kas svarīgi, ka tas C, protams, ir punkts starp A un B, jeb punkts starp x ar mūsu apzīmējumiem un x plus delta x. Es varbūt apzīmēšu šo ar zvaigznīti, ka to zvaigzni, un definējam, ka zvaigznīti sauc par, nu, nevēl te bija Lagrange teorēma, sauc par Lagrange galīgo pieaugumu formulā. Tad zvaigznīte sauc par galīgo pieaugumu formulu. Jā, un pēc tam pabeigsim ar pēdējo ceturto teorēmu, un tad ķersimies jau pie 9. Paragrāfa, mazliet diezgan praktiskākus lietas. Tas ir, kā mums palīdz atvasinājumi meklēt robežas. Pirmā semestra beigās, pirmajā semestrī mēs runājam par, mēs meklējām dažādas robežas nenoteiktības, vai ne? Tad mums būs arī tas, jeb tā sauktais Lopitāla likums, jeb Lopitāla kārtules, es tur izmantošu vairāk, kura palīdzēs atrast nenoteiktības. Ja. Bet par to pēc neilga brīdiņa. Ja.